Jums kādu laiku sanāca piedalīties Lielā Lomas podkāstā un bija iespēja laimēt tā kā copi ar mani. Nu tad cilvēks, kurš vinnēja copi ar mani, ir un Sanis Čoms arī. Neko neteica priekšā, bija vairāk, kas piedalījās. Mums sanāca to copis laiku pa vasaru atlikt, jo ir Latvijas čempis, vēl pārējie sači notikās. Un sanāca kā tā, kad kāds man biedrību čatā uzjautāja, kāda ir man plāna pēc Latvijas čempionāta, kuros sačos vēl piedalījušos, un tad tāds kā hi-hi-ha-ha. Beigās sanāca tā, kad Gatim nezinot, mēs esam sacensībās. Tā kā šodien piedalīsimies BAM līgas pēdējā posmī sacensībās. Nu, tad beidzot. Tā ne? Jā. Udzu, velc virsū. Mēs šodien sačos piedalāmies. Papāl. Jā. Man Latvijas čempionu sezona ir beigusies, tā kā... Kas ir tas, kas atzīst vietā? BAM līgas pēdējais posms piektais. Atšķirībā no pārējiem čempiem, tad šeit nedrīkst izmantot LiveScope tehnoloģijas, tā kā... Tā ir klasika. Klasika ir vienkārši maksirēšana, ne? Manā jā, tieši tā. Tieši tā, es tikai arī māku maksirēt. Tieši tā. Tagad ir jāizņem lineālu, jāpierģistrējās. Ej, brīd. Brīd, šitas papāl. Jā. Tā, sākam ar to. Makšķers nu, kā stāv iekāpšies. Nu, man ļoti labs. Ļoti pārsteidzošs. Ne? Es nezināju, ka es uz kurienes braucu. Tas vismaz būtu izvilcis to makšķeru kaut kādu mēnesi pirms tam vairāk ārā. Pēdējā mēneša pusotra laikā viņi nav darbināti. Kās tad arī makšķerēšanā tur tāds jauns? Netik iekšā un vēl cārā. Šodien startē? Es šodien startēju. Kādu prognozi? Nezinu. Šodien viss ir atkal. Jā, va, ir tās iespējas. Nē, mēs... Nē, nu ko, nu jā, ir BAM līgas posms. Es trīs nedēļas neesmu bijis vispār ūdenī. Vakardien iebraucu. Sapratu, ka viss ir ļoti, ļoti slikti. Jo visas vietas, kur... Beidz Gati biedēt! Beidz biedēt Gati! bet, jā, nu tur, kur... Tā kā es biju zinājis, nu, ka tur ir jābūt, tur nekā nebija. Bet es sapratu, te arī līmenis ir nostaigājis pa metru turpu šurpu pēdējās dienās. Tā kā, nu, tas noteikti iespaidos. Vakardien bija viena cope, un tāpat realizēta. Bet, nu, visam smuka līdeka bija 82. Un tā kā, nu, šodien, jā, nu, brauksim. Es zinu, ka daudz mēģinās asarēst, tas ir sākumā. Nu, mēs iesam all in. Vienkārši brauksim uzreiz uz līdekām. Kas tur no tā viss sanāks, nu, to jūs redzēsiet tabulā. Bet jā, man ir prieks par šito ekipāžu, kas ir, kur ir Džeks. kur ir Džeks, kurš laimēja mūsējā podkastā konkursā copi ar Oskaru kopā. Starp citu. Toreiz tu man nostādīji šoku momentā, es nezināju par balvām. Tad jāatzīst, ka šoreiz es pat esmu sagatavojies. Mums te ir balvas no sponsoriem. O? Tad viena paciņa ir Gatim. Ar top maneklīšēm M-Pro. Un tad šīs dienas beigās izdomāsim, kas ko kā vēl. Bet dāvanās mums ir mans atbalstītājs Yamaha. MotoZips Latvija. Un tad ir M-Pro pošiem maneklīši. Top vardīts. Prodigy. Es vēl nezinu. Prodigy. Ar āķīti jau tur viss, lai viss ir tā. Un tad ir bombīgie mānekļi, kas daudz strīters arī šogad ir izglābuši. Jā. Arī es esmu sačos Latvijas čempi lietojis, viņas diezgan daudz tā kā...
Tā kā dāvan, ja nu, jums respektīvi ir uzdevums dienas laikā, tad uztaisīt konkursiņu, kur šito te varēs laimēt. Oskars izstāstīs visu, kā notiek sporta cope. No Alī, bet starp citu kamaras neesmu aizmirs. Kurš, nav nekad jā, līdz ar to jums būs tāds rītīgs ieskats tajā, kā notiek sporta cope un ko, teiksim, darīt cilvēkam, kurš nekad nav startējis. Oskars mēģinās tur visu izstāstīt, visu parādīt. Starp citu pirmā lieta ļoti vienkārši fantastiski svarīga. To es tev stāstīšu. Kā, kā iesveļam zīvi. Paņemam, tas patiešām tas nav, tas nav ir svarīgi. Pēc atšķaka vienkārši paņem šo te tīkliņu pie kāta, pieliec. Un pirms es zīves neesmu pievilcis klāt, neliec viņu ūdenī. Uzliks kāju uz maliņas. Es tu redzi, ka es vēlu to zīvi klāt. Un tad, kad, kā lai saka, nu tu jau redzi, ka tu viņu var iesmelt, tu vienkārši tā kā ar lāpstu. Un pat tā ar vienu pirks drīzāk viņu vienkārši ar lāpstu. Un iesmēlis. Un tikai tajā brīdī palaid vaļā tīkli. Jā, tikai tajā. Tanī, ka tev vairāk tas sačuks jāizmanto, jo es jau vilsot. Ļoti ceru! Ļoti ceru! Va? Ļoti ceru! Tā ir pareizā pieeja. Tā kā, nu ko, nu, Džeki, davai, neasaksim, tad jau tiekās finišā. Sarni. Vēl nesen maijā sākām, nu viss ir oktobris klāt, oktobra vidus un beidzam sezonu Rīgā. Pirms atklājām pasākumu, es domāju, mēs visi kopā varētu aplaudēt Vitālijam Vilcānam Stanislavu Osipovu par mega sasniegumu pasaules čempiju izcīnot bronzu individuālu un sudrabu Latvijas komandai. Jūs varētu rekur iznākt ārā, moška jūs neviens neredz, no kā jūs izskatāties. Jūs varat zināt, kā viņiem pieskārties, būs laba aura zīvis. Malači! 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 Džeki, Dulu tikko ir atpakaļ un jau atkal uz ūdens. Nu, tas viss normāli, tā notiek. 8:30 starts. Tepat izbraucot taisnā ārā sastājamies, zilā laiva ar uzrakstiem makšķera lietas lazergriešana iedos startu. Jūs uzreiz varat sākt copēt. Copējam līdz 3:00 un ierodamies šeit līdz 3:30. Un tad jau sāksim apbalvošanu pa posmu un pa gada kopvērtēju. Es domāju, ar šo arī sākam, ne? Sākam? Sākam! Viss! Pēdējais posms ir atklāts, nesaks visiem un tiekamies finišā. Novelc, es ieteiktu novelc tagad jaku, uzvelc vesti, jo kas ir pa lieta, ir pārvietoties bez vestēm, aizliegts ir sacensībās, ar iekšdedz zinēju. Vests ir diezgan ērts, tāpēc... Kā viņi valkās uz to? Uzmet ap kakstu līdz balīdā, kakulu līdz palīdzēšu tev. Šitas tev pa priekšā pārējā? Vienkārši vieglāk ir uzreiz uzvilkt vesti, roka, nē, roka, galva. Vieglāk uzreiz ir uzvilkt nekā pēc tam. Jā, nu labi, labi. Dabūt brīdinājumu vai diskā vēl. Nē, nu jau pa brīdinājumu, tas jau vest, it kā mums manā izpratnē ir drošībai. Mums pagājušajā gadā Latvijas čempija bija tādas divas galējības vienā brīdī. Bet šā foršs man ir, man jau, zin kā tāds old school. No sākuma vispār nekādas sodas nelika, un tad bija viens posms Koknese, jā, kur vienkārši bīra vienkārši. Ir no pēc sačiem kaut kāda nedēļa, viens protokols, ir kaut kāds 10 zeltenās kartītes, tur sarkanās iedalīts, ka diskābeles ir vēl. Nu, bet kur tad problēma vesti uzvilkt? Tas ir tik vienkārši aizmirstā. Parasti vienkārši lieta aizmirstā. Un pēc, vēl pēc nedēļas vai divām, tāds bam, vēl viens saraksts. Tiesneši pēc bildē, vienkārši, pēc fotogrāfa bildēm. Tam nav vest, tam nav vest, tam nav vest. Tā. Tev Oskars sieva kādreiz ir bijusi uz tās laivas, redzējis to inventāru? Protams. Viss ir viss pirkumi ir saskaņot tikai un vienīgi ar sievu. Mīļā, mums atkal ir jānopērk jauna manegļu kolekcija. Tā kā tapetes vajadzētu uzlīmēt, Oskar.
Nu, ne šogad. Man te kaut kāds updates ir vajadzīgs. Te būs starts kaut kāds? 8:30. Ah. Uzreiz apāķosim. Apāķos. Apāķosim. Apāķis. Manekla, ko Gatim ir daudz zivs šodien jāizvēl. Prodigy. Latvijā man tāds sajūta ir, ka... Tas vārds bija jārausta vai kas ar viņām? Nē, jārausta? Vienkārši tas ir kā kurš. Viņas vienalga kā tu spēlē ar viņām, viņas strādā. Viņas ir daļa savu lielā profila. Līdak jau kā viņa nāk, pienāk klāt, un tas sitiens ir no, nāk viņa no apakšpuses viņam. Un tad viņai tāds smuks, it kā kompakts māneklis, ko forši ātri iedabūt mutē, un viņa paskatās tāds, oh, resens. No šī dāvā būtu zinājis, daudz kalorijas. Es būtu kaut vai ieskatījies tādī kastē, jo esi nu, vienkārši ieskatījies. Tev pat īstenībā nevajag viņu, jo viss ir sarūpēts. Viss Nē, ir... man bija tāds gurķis. Gurkānu markīs vēl. Nē, man bija tāds, kur šito gurķi. Tas ir uz šito, dorums. Uz šito te es Somijā baigās, baigās līdaks. Viņš tāds paskatījies, kāds viņš ir. Jā, bet šis ir seklu ezera bomba. Nu, es nezinu, kādās. Šitas ir... Viņš ietā kā gurķis kaut kāds, jā. Kaut kāds ārprātīgs. Bet šito tu var... Šodien nebūs vietas, kur mēs viņu varētu izmantot. Šitās pirmās sačas, kur vispār, man liekas, savā dzīvē es ieradies. Nu, neskaidu, nu, augsts līmeņa sacensības, kurām es ieradies vispār bez treniņiem. Tā kā būs interesanti. Nu, tad tu vari ierasties manā ādā. Vispār nekad neizpildies, ka tas dzīvās. Kāpēc vispār treniņi vajadzīgi? Vajadzīgi treniņi ir tāpēc, lai tu saprastu tās zonas, tās līdaki ir vairāk. Pieņemsim, ja mēs runājam tieši par līdaku, viņi ir zālēs vai vairāk ārā no zālēm. Zāļa malas viņi stāv. Nākušais, tu saproti, kādiem mānekļiem. Tie mānekļi ir lielāki, mazāki, košāki, dabīgākas krāsas. Tie, kas saka, tur krāsa pofīgi, nu nē, nav. Teiksim tā, tas pats Ķīšezers. Pavasars, vasara, rudens, tie ir pilnīgi citi ezeri. Citi zivs uzvedība, citi mānekļi. Piemēram, ezeri arī nu, Rīgā te pats apēja aizbrauc, pat Latvijas čempija Alūks un Jaunjelgavā. Pilnīgi citi mānekļi. Pilnīgi visās ūdens, nu, pilnīgi citi mānekļi. Tāpēc ir tā, kad, kāpēc tik daudz mānekļu vajadzīgi? Tāpēc, kad ir dafīgā ūdens tilpens. Ja es copētu visu laiku vienā ūdens tilpnē visu savu mūžu, nu, man nevajadzētu, man pietiktos ar pavasaru, vasaras, rudens mānekļiem un viss. Un tie ir, es nezinu, maksimums kaut kādi 20. Skaties, kā tev pašam ir. Vai šeit? Tu nāk droši šeit arī. Tā, ar kuru makšķeru man bija? Un liec, uzliec zaļo vārdu sākumā. Netien ir maksimāli tū zālē. Mēs šodien šorīt sākām Buļupē. Kāpēc sākām šeit? Tādēļ, kad... Vienāds ziņas, kad... Buļupē ir slikti, pienāca ziņas, kad Ķīšezerā ir slikti, pienāca ziņas, kad visur ir slikti. Tad izvēlējāmies vietu, uz ko, teiksim tā, ja mēs būtu aizbraukuši uz Ķīsi vai Juglu, mēs nekad neaizbrauktu atpakaļ uz Buļupi, jo laiva nav liela, motors nav tas lielākais. Mēs plānojam maksimāli. Kā lai saka, neliederīgie pārbraucieni ir jābūt diezgan īsiem. Attiecīgi sākam Buļupē, pēc tam braucam uz Ķīsi. Ja sanāks laika, aizbrauksim līdz Juglas ezeram. Attiecīgi, nu, mums nav tā zigzag liekā mētāšanā. Kāpēc nevar makšķerēdzim elektrības vadiem? Tas vienkārši likums. Nē, nu, bet nu, vienkārši ir tehniski. Tieši kāpēc? Es saprotu, ka likums to aizliedz. Tieši kāpēc? Iedomājies, neesredzējies dažas tās elektrolīnijas, kas ir zem mazajām upēm, kuras vienkārši ir
piepakots pilns, vienkārši tie mānekļi stāv rindiņā. Pagad, ne, mēs tagad pārbaucam. Nu, tu, nu, tu domā tikai, lai vienkārši neiemestu augu iekšā. Un... Es domāju, tas ir cilvēku drošībai. Nu, mums likumdošana, nu, tā vienkārši ir pieņemta. Zem elektrības vadiem necopējam. Tā tad necopējam sacensībās. Zem tiltiem necopējam. Tā tad necopējam. Nu, kāpēc zem tiltiem nemakšķerē? Zem tiltiem... Kad, nezinu, var tiltu margā iemest? Pudiņu? Nē. Tur ir vairāk tas, kad zem tiltiem ir tā lielā zīva koncentrācija, kad... Savu mūsu neesmu to novērojis. Es tāpat neko nenoķeru arī zem tiltiem. Nu, cik mēs esam visā gājuši. Paralēji sejot vai kaut ko tamlīdzīgi, tur pie tiltiem kaut kur pieeja, pie kaut kādiem maziem loku tiltiņu tur. Ir tā, ka zem tiltiem ir patiešām tā līdekļa. Fuj, tas ir asara koncentrācija, ir diezgan pamatīga. Bet, nu, tas ir aizliegts. Lai tīri saudzētu. Nu, tas jāatrod kaut kādiem industriālākiem lieliem. Nu, ne tikai industriālais ir. Vismaz skaidrs, tātad zem elektrības vadiem nedrīkst makšķerēt, lai pludiņu neiemestu kabelīt. Tāda ir tā pamatdoma. Spinningojot, lai pludiņu neiemestu kabelīt. Tas viss, lai tā vārda neuzstinās, jo tas nav tā kā dabiski. Vārdas pa kabeļiem nestaigā. Man viss pilnībā skaidrs. Tad citu bija, vienu gadu bija tas prikols, kad bija doma pieņemt ne likumu vai kā to var teikt ar to, kad normatīvu. Normatīvu, jā, kad sportistam ir arī jābūt reprezenta tablām un jāizskatās arī par sportu. Rektori lēkā zivs. Tās mēs neņemam. Tās ir citiem. Tās mēs neņemam. Tās ir citiem. Kad ir jābūt ir federācijas logo virsū, ir nu, tād, jābūt ir jāizskatās. Nu jā, jā, nu cilvēcīgi. Nu, es jau atceros, kad kādreiz, piemēram, nu, cik par televizoru varēja redzēt, kad tie visi tie mači bija kaut kāda tāda, nu, ģerēviņa riktīgākā, nu, tāda likās ar Latvijas ģerēviņa, tāda, visu savām airu laivām. Nu, tagad atkal, es skatos, nu, tur šovs pilnīgākais, tāds pilnīgi vaļā mutis, skatos, tur, nezinu, uguņš šauja, tur vēl kaut kāds, tāds, wow! Nē, ir tā, nu, tā krūti izskatās, ļoti. Man, jau tas līmenis ir pamatīgi augsts. Es baigi priecājos, kā tur ar maziem bērniem, tur, kā viņus tur apmāca un taisa tos pasākumus, un tas ir nenormāli svarīgi. Un es nerunāju par to, tikai par to makšķerēšanas. To, nu, viena lieta ir, ka viņi iemācās makšķerēt, bet otra lieta, ka vispār viņi tiek izvilkti ārā, ka viņi kaut ko nodarbojas, kaut kāds intereses plašāk, viņi psiholoģiski stabilāk, pēc tam ir savādāk. Nu, viņiem vispār interesē tikai kaut kāds ekrāns, nu, kaut kādas stulbības pilnīgākās. Attiecīgi, nu, darot principā da jebko, ejot pārgājienā, makšķerēt vai kaut ko. Tikai attīst viņu domāšanu, ka viņš nebūs tur psiholoģiski kaut kāds nestabilāks. Un, tā, viņi ir šausmīgi kašķīgi un vēl kaut kas. Tur noņem viņam planšetu nost, tur sajūta prātā vienkārši. Tas gan jā. Tad cita arī federācija ir, šogad ir iedalījusi tieši vairāk naudu. Šogad jā. Vai šogad, jā, šogad iedalījusi vairāk naudu arī tieši jaunošiem. Nu, tas baigs. Nu, ne arī. Federācija, bet izglītības ministri iedalījusi vairāk naudu federācijas. Tieši šiem te jauniešu sacensībām, un lai popularizētu to dabīgo, tā vai saka, brīvo atpūtu dabā. Mm-hmm. Kas ir, protams, ļoti pareizi. Man vienalga tāds, pieņemsim, tur tas ķeru un atlaid, vai kaut kāds tas princips, es viņus tāpat tās neņem. Es uzvanu sievai un paprastu, tu gribi? Tavu līdaku pieņemt. Viņa saka, ne, paldies, tad man vajag iztīrīt un uzcept. Tas bāc, tanī vēl vakarā tu esi atbraucis un vēl man ir jātīri, jācep un viss pārējais. Tas vīd duļi. Pilnīgi. Man viņas saldētavā nav vajadzīgi. Tad, kad tu gribi, tad tu brauc makšķerēt. Dažreiz ir tāds, oj. Nu, vienīgi izņēmumu gadījums ir braukt ar Oskaru, jo, nu, tad nezinu, vai mēs kaut ko noķersim, jo, tad, kad es braucu, es vienmēr kaut ko noķeru. Tad man ļauj makšķerēt ar to, ko es varu. Tagad man ir ar kaut kādām bardēm jāmakšķerē. Grams vispār netur. Es jau būtu jau ar rotiņu vai kaut kādām, ar tādā gurķa vizuli jau noķēris jau. Nē, gurķa, nē, bet rotiņš varētu gan strādāt. Man tā liekas, kas ir jānoķer? Daudz zivi vai garas? Zivi. Cik tu teici, garums zivi? Kvadrāt centimetru summa mums ir. Kvadrāt? Jo lielākā garāka zivs, jo vairāk kvadrāt centimetru un 20 zivs iet ieskaitē. Ā, skaidrs. Nu gan vai 20 zivs. Šeit ir 20 metrus noķer.
Arī tā var. Tur mums 20 metri vēl jāpievelk. Dievs. Iedomājies, tev tie 20 metri zivi būtu tagad jāpaņem mājās. Un jātīra vienkārši. Nu, kaut kāds ārprāts vienkārši. Nu, kam tas ir izdevīgi, es nesaprotu. Nē, nu, teiksim tā, pagājušu gadu tu varēji paturēt vienkārši 5 zivs bez ierobežojuma. Šogad vismaz ir mainījusies likumdošana tajā, kad tikai viena ir tā zivs plus 75, ko tu drīkst paturēt. Un pārējām jābūt ir zem 75, es nemaldos. Nē, bet pēc būtības tu sporta makšķerēšanā tu vispār paturi zivs kādreiz? Nē. Tā kā nepatur tā kā es to. Bet arī nedrīkst, ja? Ja nu, tur... nedrīkst jau, bet ir tas, ja tu esi kad... badā atbraucis, vienkārši tu saproti, ka sieva ir pateikusi tā jau, tu tur man esi izmaksā, nu, tā kā tu tur visu ģimenes budžetu, tur esi savā laivā, tur ielicis, tu vismaz kaut kādu zivi no savām makšķerēšanām, tur atved lūdzu, tur trīs dienas esi trenējies, nu, pīts kā, ja, nu, tad tolks tā kāds, nekāds, nu, tu mediju mājās spēj atmest, tad nespēj. Tad... Pa lielam ir tā, ka es vidēji gadā esmu kaut kādas 45 dienas uz ūdeņas, un no kurām es 5 dienas mērķiecīgi braucu, lai noķertu zivu priekš mājā. Tas tavā vietā jau sen kā būtu uz kaut kādu ūdens māju uztaisījis. Nu, visi ir finanses, protams. Tas kā uz pontoniem vienkārši dzīvot, tad varētu būt 365 dienas uz ūdens. Bet pa lielam jā, ir tā, ka es nepaturu, gatavojoties sacensībām, nepaturu zivs. Es aptuveni tā līdekas, vienkārši to līdekas izņemt no tās vietas ārā. Nu, tik liela iespējama, ka kāda cita atnāks pirms sačiem iekšā tajā vietā. Nu, es šogad esmu tieši nula zivis no Latvijas. Es atvedu vienīgais, mēs no Somijas atradām mājās. Ne, zandarts. Man saldētavā zandarts stāv vēl. Nu, tagad būs vēlreiz kādu dienu jāizbrauc, vēl jāsaķer dišu. Es pat nevienu forelu neesmu paņēmu. Noķēris, man liekas, kādas simtas šos. Es aizbraucu. 3, 4, 5 zandarts paņem uz mājām. Tas, kas ir atļautais arī. Nu, viss. Nu, copēju prieku pēc. Nē, zandarts. Tas ir gaļākā zivs. Man līdāk īstenībā tā. Es īsti nesaprotu, kā viņi tā forši pagatavot. Nē, starp citu līdek ir baigā fīči, ir tas T-bones. Ja tu, kā lai saka, ir pārkāp pāris sev un izgriez, tur ir tāds. Es māku viņus tīrīt, es Somijā, mēs nē, tam visu. Nē, to T-bone viņi... izgriez ārā. Nu, ja jā, nu mēs paņem, izgriez ārā, atdod kaķim. Pārējais tu var uztaisīt līdeku vispār bez nevienas asaks izvēlēt. To es māku, tas ir viss skaidrs, ne jau par to. Mēs sapratām, ka man vispār tās sīvi kotlets tas ir debest. Nē, vienkārši debest. Nu, ir cevišķi tās no sāls ūdens. Ja mēs ņēmām visu tās gaļas mašīnas līdz vakumētājus un vēl uz kaut kas tur. Vienkārši, nu, gaļas. Nē, nu, mēs atvedām tur kaut kādu čupiņu. Nezinu, nu, 3 kilogramus es nu, tās filējas kopā tur atvedu. Man nav industriāli saldēt vēl kaut kādu, lai es tur turētu tagad kaut kādas mega zivis tur vada variantam, nu, tur vienkārši tik, cik tev, nu, tā vajag savakumēt pa 400 kaut kādiem gramiem. Nu, ēdien nu, tad tev ir, nezinu, kādām 6-7 reizēm tev ir, nezinu, vakariņas visai ģimenei, nu, man liekas, nu, pilnīgi pietiekos, tik, cik tev vajadzētu uzturēt. Saldēt vēl nevis jā. Tur kaut kādu tur industriāli vai skriet par visu vargu, visiem radiem viņus tad dot. Nu, pilnīgi bezjēdzīgi, nu, ja tu viņus grib ņemt, nu, tad arī ņem. Man mamma kādreiz pasaka, ka viņi tā kā gribētu kaut kādu līdaku. Nu, tu forši, nu, tu viņai aiziet kaut kādu līdaku. Aiziet, rektu makšķerēju uz upi. Tas ir, redz, ka ir teiciet, pieņemsim, nu, tu pieņemsim, vadā cilvēkam, jā, tu viņam iedod zivi, viņš būs paēdis, iedod viņam makšķeri, viņš būs visu mūžu paēdis. Es domāju, ka mammai... to, es domāju, ka tu teiksi to teicienu, kad mammai no stāst, nav rociņa, nav cepumiņa. Tev nav makšķeris, nav... Tagad viss ir, tev ir jābūt laivai, tev ir jābūt sporta motoram, viss pārējais. Tas zivis ēd tikai tādi, lai esi palikuši. Ja nav 50 paka, nav tie zivis. Pārdot dzīvokli, pārdot visu.
Nē, bet tā teiks, ja zīvi. Starp citu, par šo tēmu runājot par elektroniku vispārējo, tad dotajā mirklī pēc Latvijas čempionāta, oi, kāda Latvijas pasaules čempionāta, kas notika Īrijā, pat divas nedēļas atpakaļ, šo te pasaules čempionātu vinnēja lietuvieši, kuri, teiksim tā, ar pano viņi māk strādāt ar elektroniku. Bet vajag interesanti, ka tieši no Baltijas cilvēki, nu tā kā... Nu, mēs no Baltijas pasaules čempionāts, tas ir pasaules čempionāts. Vislabāk māk ķert zivis tās valsts, kurām ūdens tilpnes ir, kā lai saka, vismazāk ūdens tilpnēs ir zivju. Viņi iemācās paņemt to zivi, to zivi, kas tur nav vienkārši. Jā, nu skaidrs. Nu, ot, un iet runas par to, kad decembrī būs 15 sēdu, pēc kuras ļoti iespējams tiks aizliegts laivaskopa tehnoloģijas pasaules čempionātā. Nu, tad teic, jā. Jā, vai nu būs pilnībā aizliegts, vai nu ierobežots, tas vēl uz jautājumu zīmes ir, bet jā, daudz kas mainīsies. Un attiecīgi arī, kā pasaules, kā lai saka, pipsēdus pieņem sev lēmumu, tā uzreiz arī Latvija pakārtos arī savu mūsu Latvijas čempionātu arī ar tiem pašiem noteikumiem. Tā kā daudz cilvēku, kas teica, ka jūs sportisti bez elektronikas ne sūdu nevarat noķert. Nu, labi, labi, vēl joprojām. Tad beidzot, jūs varēsit redzēt, tad var tie sportisti noķert bez elektronikas. Kas vēl nav aizliegts, vēl nekas, tas ir rekordīts tev. Vien tā teica, jūs tāpat tās tur vīlēs tur. Vai maskas jau robotas uztaisīt, tūlītās uztaisīs tur tādus. Ja vēl kaut kādas fīčas. Attīstība jau pasaulē nebeidzās. Tās gan. Bet, ja godīgi, tad, lai cik tas dīvaini nebūtu, tad es zinu tikai ļoti, ļoti maz sportistus, kas ir tā kā visslikti, nu, ko tagad darīs, nepiedalīsies Latvijas čempionātā. Gan drīz viss ir viensprāts, kad sen to ir gaidījusi. Jo, kas var būt labāks, tad tagad mēs braucam smuki, vienkārši mētējam uz to zāļu līdaku, baudam dābo. Tā ir, kā lai saka, tarps ekrānos vienkārši. Ieņem sev kūkumu plūdus vienkārši, tupu vienkārši, vienu vienkārši lūrtajā ekrādā. Paredzējis, ka tieši tā būs, pilnīgi gribēju redzēt, kā tas notiek. Uz Ķīšezē tagad pārbrauksim. Uz nedaudz zivīgāku vietu par šito. Ceram. Par vienu zivu, varbūt par vienu zivu vairāk tur būs, kā tā attiecīgi būs viena zivs. Nu, tā arī jāmētāk ar zālēm, ja? Te viss ir zāle. Kāda bišķi zemāk lieta? Celts. Celts un cel iekšā. Jēp! Man pirmā zīle. Apceic. Ar sudrava rotiņu, ko Oskars man neieteica. Jā, tu ņem zivi. Kur man viņi ņem? Ņem rokās jā? Jā, paņem rokās. Tā, liec virsū. Mēriņš, nu labs mēriņš. Tad, kad mēs saprotam, kad mēs esam noķēruši mēru. Gā, malacis. Noliekam labā puses uz leju, lai redz uzlīmīt, kur mēs piedalāmies. Kops smuki. 55 ar pusi. 56, nofočējam smuki. Tā, kurns ir pie lineāla, tā. Droši pēc uztaisam video. Tavu pārpratumu tagad gads ņem viņu rokās. No. Un ar šo te pašu pusi pret manu nosākumu. Nē, otra pusi. Nē, otra pusi. Kur? Parasti ir tā, kad mēs ņemam, tu ņem. Nu, kā kuros sačos, dažos ir tā, ka, nu, labi, tagad baigi, nedamagoģiesim, bet ar labo roku ņem pēc šeien, ar labo. Un, žaunā? Nu, nē, žaunā ne aiz vākiem, nebāz iekšā žaunās pašās. Un ņem asti ar otru roku. Un tad mēs uztaisim šādu bildi.
Tā kā man video ir, tad laižam vaļā. Thank you very much. Zivs mums ir noķēta, nohuķēta, atlaist. Kas tālāk notiek? Atveram Vertexo. Kaut kā programma speciāli? Ir Vertexo aplikācija, tā, kuros sačos ir. Dažos ir Vertexo tiek izmantotas, citā ir Manicop aplikācija. Dažos sačos ir... Dažos sačos vienkārši vēl capā sūt bildi. Tā ir itīgi. Tā, mums ir bām laivlīgi piektais posms. Tu droši copē tālāk. Mums ir... Tev šodien veiksmi. Es varbūt saķeru par to laiku, kamēr jūs tur sniedziet. Tieši tā. 5 minūtes laikā ir jāpiereģistrē zivs. Tā, list and results uzspiežam. Tālāk aiziet plusiņš. Mēs noķērām līduku. Līduku bija 55,6, 55,7, apaļojās laikam uz augšu. Nu, piesnes gan jau pieregulēs. Redz, es esmu vismaz noķēris vairāk kā vienu. Tā es... Es teicu, tieši buļupē ir jānoķer, ķišsarā jānoķer par vienu zivu vairāk kā buļupē. Neķi viena. Tā, pārbaudam patiešām. Ir? Zāles. Topzāles. Topzāles. 56 līdak un submit. Pagaidām. Gaidām. Gaidām mēs ir, pārbaudām. My results ir līdak, pending, kā tiesnesis apskatās, vai nu būs approved, vai nu būs sarkans decline. To mēs redzēsim. Nu. No kaut kur ir es nepareiz nofačējis vai kaut kas tamlīdzīgs. Visādi, tev var būt pirksti virsū, tu var būt šeit šķiet, kad ir atļauts viens pirksts virsū zivī. Bet kā, nu, es ieteiktu tā, kad labāk vispār neliek pirksts īpaši līdakām. Asars tur trako, tur var uzlikt pirkstu vienu virsū, bet tas kā kuros sačos, tāpēc ir lasam nolikumus un pēc tā arī vadamies. Es? Jā. Nu, 6 gadu vecumu, bet nu, tādā nosacītā līmenī. Ar ludiņiem, ar gruntenēm, ar spinīgiem, ar visu kaut ko, bet principā ir tā, ka man tā spinīgošana, nu kā tāda spinīgošana man ir nu, tā kā beigusies tā, tad izteikt tā interesi, un man visvairāk patīk kustība. Un es nozīmē, ka es braucu forēļu makšķerēšanās, kuras var noiet vairāk kā 10 km pa upi, un es principā priekš manis tā kā pārgājienas zivis es neņemu. Nu, es jums atlaižu, pafotografē vai kaut kas samlādzīgs, redzu dābu, katru reizi cita upe. Nu, tas tāds... Principā, pilnīgi citu baudu no tās makšķerēšanas es gūstu. Makšķerēju sēdi, nu, piemēram, laivā, nu, tev sāp muguru beigās no visas dienas, nu, tur ārreiz kaut kādas zivis tur saskaldīs, nu. Nu, tas ir viens prieks, es saprotu, ka cilvēkiem tā, nu, tāda veida prieks, man tā forēļa makšķerēšana, es atklāju priekš sevi, ka cilvēkiem ir no tās mīļākais. Nu, tādas pludiņu makšķerēšanas, gruntiņu makšķerēšanas, nu, tās jau vispār gadu gadiem es atmetu tā, ka nu, kā suga man tas neimpisē, nu, tā kā vispār. Vai viņš ten jau sekls sāk kaut, ne? Nu, te ir tāds 1,70 m, 1,30 m, mēs tikai uz kāns esam. Ok, fine. 2,1. Kāda tviks un kas es vienkārši tagad teicu šoklādu? Pārsīgīties ar badiņu? Nē, tas vienkārši vajag, lai vilmaņi sāk strādāt, lai sildums parādās citādi. Zivs nav, augstums. Kaut ko vajag silt, fuj, nevis silt, bet apēst, lai tīri sākās, lai vilmaņa process, šokolādes. Silt lai vilmaņa process sākās un tad jau ķermenis sasildīs. Ui. Pamēģināsim asaru tagad beidzot. Kā būs, tā būs. Tagad mēs tos asaras principiāli viņus mēs neķērām. Jā. Mēs ķērām vispār. Ja nāk asaras līdz, rauj ārā vienkārši. Tagad mēs atkal līdaks neķersim, tagad mēs tos asars ķersim. Principāli nāks metrs līdz vienalga. Tējam uz kaut kādu lielu asaru, mazo asaru, vidējo asari. Vidēji maz. Vidēji mazo asari. Dāds, bet es neredzēju to bildi.
Nu, ja kā cilvēks saprast, uz kuriem asariem es tagad... 2,5 caur gumiju. Šitas ir industriālais asars, tāds jau nav nekāds pilsētas smukāki lauka ezeriņa asars. Tas ir tāds, ar pie kuģiem dzīvo visi eļļi, ir padzēries normāli, benzīnu, smaku, zinu, nu šitam te arī vajag tāds normāls pavads, viss par upķo viņš. Šitā jau nav nekāds tāds. Viņam ir svīns, kas ātri dabū pie grunts, to mānekli tev. Bet pats tas āķis ar ēsmu, viņš ir planējošs. Gūt man pašam arī šitie Empro gumijas patīk. Tāpēc, ka viņas ir tā kā neitrāli peldošs. Nē, nevis neitrāli peldošs, viņš vairāk peldošs, nevis neitrāli peldošs. Pas viņš tev nogrimst un viņš jau bišķi torčī pa gaisu. Un traust un viņš ir tāds lēni plenderējās. Nu kurā momentā viņš tā paņem? Mieru stāvoklī? Kā kur reiz tas asars sāk grabināt, bet viņš nevis tā kā porš paņem, kaut ko grabin. Un tad tu uztais tagad tāds pauzīts vairāk. Tad tā baigi izteikt īstenībā jūrā, kad es esmu jūrā copēt. Tikai jūrā nav nekāds, ne, nu kādreiz jau ir kaut zāles, nu tik to nav nekāds zāles, tā. Un tad viņš tā tur. Ir labāk kaut. Kaut kā baigi skrien uz mūsu pusi, man liekas, atkabinājās. Nē, nav atkabinājies. Ai, opi. Kukulīts. Ja nevajag sākt ar saviem smukajiem asariem. Tagad es vilkšu asars, tie ir smukie. Tās neviens nav, neviens vēl nav pateicis, ka viņš ir smukais asars. Eķi, atkal ar to saču. Skati. Atkal tāds asars. Lietas tā kā atved virsū. Kas ir tev kaut kāds asar tīrītājs, nezinu. Bet, es tevi iedevu mērītājs esmu. Es tevi iedevu mānekļus, kas strādājas. Tagad ar tiem mānekļiem, ko es tevi iedevu, pats arī ķeru. O! Oho, kā labs cēliens iekšā, ne? Tā, cik ir? 24 laikā. Nē, 25. Paņem vienkārši saskaldi. Tās 20 zīvis, lai tev ir tā kā. Nu, redz, bet tajā pašā laikā, ja tev ir es nelietderīgi pavadījis laiku pie 20 zīvīm, kas tev ir jānkancelē nost, tas tāds koks ar diviem galiem, protams, tev drošāk. Es kaut ko nesapratu, Oskar, es nesapratu, kā tu makšķerējot varbūt, var gribu teikt, ka ir neliederīgi pavadīts laiks. Es varu, tā kā es nesapratu. Nu, tas bija tā diezgan. Stāsts brauc makšķerēt, piedalīties sacensībās un neliederīgi pavadīts laiks asars ķerot. Nē, es domāju, neliederīgi. Ko tu vispār taisies? Ko tu dari? Bija vairāk doma jāpat. Šitos ievai nerādi, nesaki, ja? Kodē. Es neliederīgi pavadīju laiku, jo es makšķerēju asars. Un viņi man tā, jā, es taču tev ko? Beidzot atzini, kā mēs priekšā. Es to gadiem saku, draugs. Tā kā. Jā, bet vienkārši viss ir pa plānošanu. Vienkārši nomocies 20 asars ķerotajā pašā laikā, tu noķer 3 līdzekļus, kas ir vērtīgāk par tām 20 asariem. Mūsu rezultāti. Mums dotajā mirklī noķer 7 zivis, 6 asari. Ātrāk jāķer mums. Tas plāns pēdējais kodreiz. Nu, noriskēsim. Brauksim uz Jūgulu un pa ceļam izdomāsim, vai gribam braukt uz Jūgulu. Nu, kā asars nav tālu skrāpēt, jā, varam 20 asars saķert, bet no tā liela jēga nav, jo tas vieta mums nekādu neiedos. Mums, kas vienīgais var glābt, tas ir līdek, kuras šodien neķerās, diezgan smagi ķerās.
Nu, brauksim uz kādu vietu, teiksim, tā Jūglas ezerā, kur ir iespēja arī metru noķert. Nu, kā būs, tā būs. Nē, gati uz otru pusi. Lāns tās, mēs divas sešanas iet šitiem tev un tad pēdējo desmit iet tad galā, jā, noķeram, jā? Tā, saka, jā. Ok. Nu tad, tad, kad es vilkšu ārā to sačuku pareizi galvenais paņem, jā? Standarte nav sacensība tēma, ja godīgi. Tas ir, tur ir baigi jāsakrīt. Standarte veikalā. Nu, lai gan otro posmu pamā vinnēja, tieši starts sākās ar zandartiem džekiem. Bija ļoti tā, ka līdaga bija pilnīgi pasīva, un džek bija savā plānā sāka ar zandartu. Tajā pašā vietā vēlāk parādījās arī asars. Tā kā ļoti veiksmīgi arī uzvarēja to otro posmu pamā. Bet tā lielāko ties zandarts ir pārāk kaprīzes zivs priekš sacensībā. Nu, izņemot, kad tu ej ar laivaskopu tehnoloģiju un tu vienkārši redzi un māji mērķiecīgi mauc pa tiem zandartiem. Bet jā. Varbūt ķeram kaut kāds karpus, tās nav ieskaitē. Vai ne, nav gan, jā. Šitam jā, Jūlas ezerā te jau sami arī var paņemt. Tas gan, te arī palikt, tad ir sams. A sams būtu ieskaitē? Nē, ka ne, bamā nē. Bamā tieši nav sami. Latvijas šempī gan ir. Gan sami, gan rūduļi. Vāries viņi zemmēri tās, kas mēs šodien laidām vaļā. Ir? Ir, bet ne jau dzīvs. Kur tu āksties? Principā ļoti labi. Ļoti labi. Man ir ļoti liels prieks, kad Oskars piekrita visus mūsu lomas dalīt uz pusēm. Bet mēs esam noķēruši puslīdaku katrs. Un kādus piecus asaras katrs. Pieca pusi, man liekas, asaras katrs. Pieca pusi asaras esam katrs. Ļoti godīgs rezultāts. Tā kā. Bet trīs ūdens pilknēs, vai pat četrās atsevišķi esam makšķerējuši. Ar mānakaļiem te viss ir super, te viss ir skaidrs, te viss ir šitās viss kaudzes. Tas viss bija vajadzīgs. Tas te viss bija vajadzīgs. Šitie gāja šodien mazāk. Nu, šitie svini, kas te viss šitas te, šitas vairāk gāja šitās bumbas. Tā kā, bet nu, divos vārdos viss tik noķerts uz šo rotiņu. Čupas ar kātiem, tas ir ļoti, ļoti nepieciešams, šīs piecas knaiblas. Un vispārējais knaibli tika viena izmantota un... Un viens kāds, viss kārtībā. Bet galvenais tam visam ir jābūt, lai tas ir tāds garīgā miera stāvokļa labad, lai tas inventārs ļoti, ļoti daudz un piepaču kāds galvenais viss sāp, kas tam jābūt pildām ar tiem mānekļiem. Bet, nu, tas tā. Starp citu, es izdomāju konkursa jautājumu. Ir pavisam vienkārši konkursa jautājums, lai iegūtu šīs balvas, ko mēs raidījuma sākumā rādījām. Cik zemmēra zivju mēs šodien ar Gatu esam noķēruši? Viss vienkārši jautājums. Teikšu, visā visumā bez treniņiem. Nav tā, ka baigi līdaks te visiem ķērās. No ko? Viss pēdējais posms ir aizvadīts. Viss krāstā zīves saķerts diezgan daudz. Vienu brīdi te bija ko iesvīst, ne? Asimt zīves karājās, ko jāapstiprina. Nu super, bet... Pēdējā posma rezultāti ir zināmi. Ķeramies klāt. Trešā vieta ekipāžai Lucky John, Vitālijs Vilcāns, Staņislavs Osipovs. Aplausi!
Otrā vieta ekipāžai nav nosaukuma, labi, bet ekipāžu dalībnieki Rimants Bedragins, Mārcis Purmals. Otrā vieta, apsveicam! Nu un ko? Piektā noslēdzošā fināla posma. Uzvarētāji, ekipāža 21-22, Denis Ozols, Artjoms Lipskis. Aplaus! Nu un ko? Pieci posmi pagājuši. Kopvērtējuma tabula ir salikta. Es domāju, mēs visi varam aplaudēt Viesturam, kas ir galvenais tiesnesis un mūs viss izturējis. Es jūs mīlu! Nu un ko? Ķeramies gada kopvērtējumam, kurā tiek ieskaitīti 4 labākie rezultāti. No 5 attiecīgi viens sliktākais iet ārā. Trešā vieta. Bronza. Team Latvija, Lucky John, Stanislavs Osipols, Vitālijs Vilcāns, Bronza, gada kopvērtējumā. Otrā vieta, Sudrabs, gada kopvērtējumā, ekipāžai 21-22, Denis Ozols, Artjoms Lipskis. Aplausi, Sudrabs, gada kopvērtējumā. Zelts. Pirmā vieta, un kabatā ir kotlete, dot viņam nedot. Gan jau jādod ir, ne? Nu jā. Ekipāžu tīma Asakainie, Artūrs Baltais, Vitālijs Karpenkovs. Uzvara 2024 Laimu līgas sezonā. Zaucam.